Re, viss ēters ir te! 19 jaunievēlētās Rēzeknes novada domes deputāti ievēlējuši pašvaldības vadītāju. Par to kļuvis līdzšinējais ilgadējais priekšsēdētājs Monvīts Švarts. Turpmāk domē darbosies arī opozīcija, kas pēdējo triju sasaukumu laikā būs pirmā, un to veidos 6 saskaņas deputāti. Ar 13 balsīm par Rēzeknes novada domes priekšsēdētāju ievēlēts Monvīts Švarts. Monvīts Švarts Rēzeknes novada domes priekšsēdētāja krēslu ieņem jau 12 gadus. Šogadu laikā domē nebija opozīcijas, taču jaunajā sasaukumā opozīcijas spēkus veidos 6 saskaņas partijas deputāti. Savukārt koalīcijā apvienojās 13 deputāti, kas pārstāv 5 vēlēšanās uzvarējušās politiskas partijas un partiju apvienības. Lai arī iepriekšējos gados sadarbība ar saskaņas pārstāvjiem ir bijusi produktīva un visus 12 gadus tās deputāti ieņēma arī priekšsēdētāja vietnieka amatu, pašreizējā situācija ir izveidojusies politisko ambīciju dēļ, uzskata Švarts. Sociāldemokrātiskā partija Saskaņa izrāda nevēlēšanos sadarboties, un šī izrādīšana jau notiek kopš priekšvēlēšana laika. Jebkurā gadījumā arī runājot ar deputātiem sēdes laikā, es uzsveru, ka to vēlētāju viedoklis, intereses, kuri balsojuši par Sociāldemokrātisko partiju, Saskaņa ir jāņem vērā. Par priekšsēdētāja vietnieci arī ar 13 balsu parākumu tika ievēlēta Rēzeknes Tehnoloģiju akadēmijas inženieru fakultātes dekāne Ērika Teirumnieka no Nacionālās apvienības. Šīm amatam tika virzīta arī Saskaņas pārstāve Jekaterina Ivanova. Šajā reizē būs opozīcija, un es domāju, tas par to nav jāsatraucās. Tikšu sadzirdēti visi, teiksim, iedzīvotāji, jo mūsu programmas visām partijām ir ļoti līdzīgas, ja, bet, manuprāt, opozīcija tas ir dzinojas attīstībai. Pārmetumus par nevēlēšanos sadarboties opozīcijas deputāti uzskata par nepamatotiem, norādot, ka tieši koalīcijas spēki ir tie, kas atsakās veidot dialogu. Es uzskatu, bija šīs laiks, kad obligāti vajadzēja arī atnākt jaunam cilvēkam, tas mēs viņu piedāvājam, lai būtu skats no malas un tiešām ieto Rēzeknes novads lielākai attīstībai. Arī tas, ka uz Rēzeknes novada domes vēlēšanām aizgāja vien 26% vēlētāju, parāda cilvēku attieksmi. Neredzot pārmaiņas, viņi jūtas bezspēcīgi un tāpēc neiet vēlēt, uzskata deputāte. Savukārt priekšsēdētājs saka, ka zemo vēlētāju aktivitāti veicinājusi attālināta komunikācija ar iedzīvotājiem. Veicot aptaujas, ko mēs katru gadu regulāri veicam iedzīvotājiem par pašvaldības darba vērtējumu, tad tur netiek indicēta šāda tendence, ka viņi ir vīlušies pašvaldības darbā. 2021. Gada Rēzeknes novada pašvaldības vēlēšanās lielāko balsu skaitu ir ieguvuši 6 deputātu kandidātu saraksti, no kuriem domē pie jāievēl 19 deputāti. Svetlana Dudrene, Kandrīs Mažāns, Latgales reģionālā